Svētā Ignācija pieredze, mūsu pieredze, vienota lūkšanā. Lūkšana ar Svēto Ignāciju no Loyolas. Šodien ignāciskajā pusstundā apcerēsim, kā tas ir būt Jēzus aicinātam. Meditācijas sākumā veltīsim šo laiku Dievam, lai Viņam šobrīd pieder mūsu domas, darbi, kuros varbūt ir aizņemtas mūsu rokas, mūsu iztēle, jūtas un ilgas. Uzmodinām sirdī nodomu, lai viss, ko šai brīdī domāšu, sajutīšu, vēlēšos, un lai visa mana dzīve kalpotu lielākam Dieva godam. Tas ir manis un daudzu cilvēku pestīšanai. Ieklausīsimies fragmentā no Marka evaņģēlija. Un viņš uzkāpa kalnā un aicina pie sevis, kurus pats gribēja. Un tie nāca pie viņa. Un viņš iecēla 12, lai tie būtu pie viņa, un viņš tos izsūtītu sludināt, un lai tiem būtu vara ļaunus garus izdzīt. Tā viņš iecēla 12. Un viņš Sīmanim pielika vārdu Pēteris un Jēkabu Zebedēja dēlu un Jāni Jēkaba brāli, un tiem pielika vārdus Boanerges, tas ir Pērkona dēli, un Andreju un Filipu un Bērtuli un Mateju un Tomu, un Jēkabu Alfeja dēlu, un Tadeju, un Sīmani Kanānieti, un Jūdu Iskariotu, kas viņu arī nodeva. Un ļaudis atkal sapulcējās, tā tiem nebija vaļas ne maizēst. Un kad viņa piederīgie to dzirdēja, tad tie izgāja viņu savaldīt, jo tie sacīja, viņš ir bez prāta. Un tie rakstu mācītāji, kas bija nākuši no Jeruzalemes, sacīja, viņam ir Belcebuls, un viņš izdzen ļaunos garus ar ļauno garu virsnieka palīdzību. Iztēlojies tagad, kā agrā rīta stundā, esi kopā ar Jēzu. Iztēlojies vietu,
ieklausies un sadzirdi aicinājumu sekot Jēzum. Lūdz no Dieva meditācijas laikā dziļi sajust Jēzus mīlestību. Jēzu, kurš aicināja būt ar viņu, lai varētu vēl vairāk viņu iemīlēt un sekotu savā ikdienā viņa saucienam. Vērīgi ielūkojies Jēzus un viņa tuvāko mācekļu dzīves ainās, lai apzinātos sava aicinājuma dziļāko jēgu. Jēzus atstāja pūļus, kas vijās ap viņu, uzkāpa kalnā un paaicina 12 mācekļus, kuriem dota īpaša loma. Viņš zina viņu vārdus un katru sauc vārdā. Tie ir tie, kurus viņš pats izvēlējās. Viņš aicina tos, lai tie būtu kopā ar viņu, lai viņi būtu draugi. Būdami kopā ar Jēzu, tiem vispirms būs jāsagatavojas vārda sludināšanai. Viņi sludinās varu, ar kuru var izdzīt dēmonus. Tas ir svarīgi, jo tad cilvēki varēs mainīties un iekšēji tapt dziedināt. Ko nozīmē būt ar Jēzu? Tas nozīmē fiziski pievienoties Jēzum un radīt viņa jauno ģimeni, tuvāko pulku, dzīves kopienu. Jo pūlis ir tāds, kas stāv malā. Mācekļi dalās ar sava mācītāja likteni, kurš nav idilisks, un to var redzēt jau no paša sākuma. Kā tu dalies ar sava mācītāja doto dzīves ceļu? Atgriežoties mājās, pūlis atkal sanāk kopā
un atpūtas vietā nav laika pat paēst. Kā par Jēzu tika runāts, ka viņš zaudējis prātu un ar sātana palīdzību veids brīnumus. Tā droši vien domāja arī par mācekļiem. Vai esi pieķēris sevi līdzīgi domājam par tiem, kas no sirds kalpo, nežēlojot sevi un atdodot pēdējos spēkus? Un kā pats pati veic savu kalpojumu? Saprotams, bija arī kopīgu prieku, satikšanās ar draugiem Betānijā, Galilejas Kānās un citur. Ar skolotāju viņi dalījās it visā, gan priekos, gan nicinājumā, ko saņēma, gan ievainojumos. Kam dēļ Jēzus gribēja, lai viņi būtu draugi? Tik tuvu viņam dienā un naktī. Iespējams, lai pietiktu laika, lai varētu viņus sagatavot dienai, kad viņš atstās šo pasauli. Jēzus to par viņu skolotāju. Ir kopā nevien tam, lai viņi klausītos, bet arī, lai varētu ieiet viņa iekšējā pasaulē, pazītu viņa garu, motīvus, mentalitāti, lai tas viss kļūtu arī par viņu dzīves veidu. Tā ir ļoti intīma pazīšana. Pazīt Jēzus iekšējo pasauli, viņa personas dziļumus, domāšanas veidu, vērtības, lēmumus, reakcijas uz ārējām darbībām un sirds nosliecas. Un viņš uzkāpja kalnā un aicina pie sevis, kurus pats gribēja. Un tie nāca pie viņa. Un viņš iecēla 12, lai tie būtu pie viņa, un viņš tos izsūtītu sludināt, un lai tiem būtu vara ļaunus garus izdzīt. Tā viņš iecēla 12. Un viņš Sīmanim deva vārdu Pēteris un Jēkabu Zebedeja dēlu un Jāni Jēkaba brāli un tiem deva vārdu Boanarges, tas ir Pērkona dēli, un Andreju un Filipu un Bērtuli
un Mateju un Tomu un Jēkabu Alfeja dēlu un Tadeju un Sīmani Kanānieti un Jūdu Iskariotu, kas viņu arī nodeva. Jēzus paaicina pirmkārt nevis, lai dotu kādu konkrētu uzdevumu, bet lai aicinātais būtu kopā ar viņu. Ja tevi paaicināja Jēzus, tad tam, lai tu būtu ar viņu, visur un vienmēr, lai pārņemtu viņa dzīves veidu. Jautā sev, ko tev nozīmē būt ar Jēzu? Vai tas ir kaut kas konkrēts, ko atpazīsti, ne tikai no tā, ko citi stāsta? Bet tieši caur savu personīgo kontaktu ar Jēzu. Vai Jēzus tev ir dzīva persona, ar kuru mīļuprāt pavada laiku, daloties priekos un grūtībās? Ko dari vēloties atjaunot šo saikni savā ikdienā? Kādas ir jūsu satikšanās? Ko dari, lai labāk iepazītu viņu? Ja tava saikne ar Jēzu nav tik dzīva, tad ko varētu darīt, lai viņš tev kļūtu par dzīvu personu? Varbūt ir vajadzīgs arī laiks, ko pavadīt ar viņu kopā. Te varētu palīdzēt evaņģēlijas un euharistija. Pateicoties evaņģēlijam, Jēzus kā vēsturiska persona kļūst par konkrētu
un tuvu personu. Evanģēliskās kontemplācijas un meditācijas laikā labāk varēsi pazīt viņa iezīmes un vēlēsies tās atspoguļot savā dzīvē. To pašu Jēzu acīm redzami satiec Euharistijā. Tas ir viņa skaistākais mīlestības žests, kurā viņš tev atdod sevi viss un nedalāms. Nevari saukties par Kristus mācekli, nesatiekot viņu evaņģēlijā un Euharistijā. Lai tas viss nāktu ne tikai no intelektuālās pārliecības, bet no pašas sirds dziļumiem, vispirms Jēzum ir tevī jārada apbrīns. Viņam ir patiesi tev jāpatīk, jāpiesaista. Un tikai tad, varēsi teikt apustuļa Pāvila vārdus no vēstules Filipiešiem. Viss ir zaudējums, salīdzinot ar mana kunga Kristus Jēzus atziņas nesalīdzināmo pārākumu, kura dēļ es visu to esmu zaudējis un uzskatu to par mēsliem, lai iegūtu Kristu. Noslēgumā apdomā šos Jēzus mierinājumu vārdus no Jāņa evaņģēlija. Nevis jūs mani izvēlējāt, bet es jūs izvēlēju.
pateicies tagad Dievam par sava aicinājuma žēlastību un lūdz, lai atrastu ceļu atjaunot savas attiecības ar Jēzu. Saki Jēzum, Dievam Tēvam vai Svētajam Garam, kas tev bija svarīgs šajā lūkšanā, ko saprati, bet kas bija grūti. Pateicies par saņemtajām dāvanām. Kopīgi sacīsim, gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam, kā tas no iesākuma ir bijis, tā tagad un vienmēr un mūžīgi mūžos. Āmen. Kopā ar jums bija Eukaristiskā Jēzus kongregācijas māsa Brigita. Svētā Ignācija pieredze, mūsu pieredze, vienota lūkšanā. Lūkšana ar Svēto Ignāciju no Loyolas.